Skrundas novada pašvaldībā sabraukuši tāli viesi. Tās ir Moldovas pašvaldību vadītājs, kur galvenais vizītes mērķi ir dalīties pieredzē pašvaldību vadīšanā, kā arī diskutēt un meklēt risinājumus vienlīdzīgu iespēju un integrācijas dzimumu līdztiesības jautājumos. Skrunda ir viena no pašvaldībām, kur vadības grožas rokās tur sieviete Nellija Kleinberga. Es domāju, ka tieši šo te jauno valstu attīstību un tās intereses, kuras bija šo pašvaldību vadītājiem saistībā ar līdztiesības deklarāciju, ar iespējām darboties Eirofonda projektos, es domāju, ka tas būs noteikti, kāpēc Skrunda, Jaunpils un Kuldīga, vairākas pašvaldības, bet mēs esam ļoti dažādas, gan savas attīstības ziņā, gan savu finansējumu ziņā. Tas ir tā kā interesanti viņiem. Skrundas pašvaldības vadītāji iepazīstināja viesus ar domes darbiniekiem, pārvaldes struktūru, kā arī pastāstīja par novada dzīvi pēc reformas. Moldovas delegācijas pārstāvjiem bija daudz jautājumu gan par domes vadības darbu centrā, gan pagastos. Mēs nolēmām akcentu likt uz sievietēm, tāpēc sarīkojam šādu 5 dienu garu tikšanos, atbraukt, paskatīties Latvijas pilsētas, uzzināt pieredzi no sievietēm, kuras vada pašvaldības Latvijā. Es ceru, ka šis brauciens būs ļoti derīgs visām Moldovas pašvaldību vadītājām. Sievietēm. Pēc pirmās tikšanās radās arī jauni draudzības piedāvājumi. Es ieraudzīju vispirms ļoti jauku cilvēku, jūsu vadītāju un idejas, kur šeit strādā. Es uzskatu, ka mums tas ir jaunas sadarbības sākums. Ļoti gribētu, ka pie mums atbrauktu vietējās pārvaldes pārstāvi no Skrundas. Tikai ar draudzību var nostiprināt mūsu attiecības un padarīt pasauli labāku. Lai Moldāvu kolēģiem viesošanos Skrundas novadā padarīt piepildītāku un pieredzes bagātāku, tad viesiem parādīja Skrundas alternatīvās aprūpes dienas centru, Skrundas arodvidusskolu, bet priekšstatu par novada pagastu darbu viesi guva rotbāržos. Aivi Temerbeglovs, Peršavica, Skrundas televīzija.